Lai arī izskanējis, ka kiberuzbrukumu ziņā šis gads Latvijā sācies salīdzinoši mierīgi, kibertelpas krāpnieku aktivitātes nav mazinājušās. Un arī pat labi iedzīvotājiem jāuzmanās no krāpniekiem, kas uzdodas par valsts ieņēmumu dienestu. Uz interviju arī esam aicinājuši informācijas tehnoloģiju drošības incidentu novēršanas speciālistu CERTLV vadītājs vietnieku Varu Teivāni. Labrīt! Labrīt. Sāksim gan ar to, ka aizvadītajā nedēļā eksperti plašā konferencē tikās, lai spriestu par digitālo briedumu un kibernoturību. Skan ļoti smalki. Latvijas ilgtspējai, kas ir tie svarīgākie secinājumi, kā jūs teiktu, cik tad mēs digitāli esam nobrieduši vai nu, cik tādai ilgtspējīgai dzīvei gatavi? Bez šaubām arī šīs konferences laikā tik identificēti arī daži, teiksim, klupšanas akmeņi, lietas, kur tiekties vēl. Bet kopumā tas briedums un mūsu noturība kā valstī kopumā ir vērtējama diezgan labi. To arī rāda arī mūsu spēja pretstāvēt šiem kiberuzbrukumiem, kas ir bijuši visapjomīgākie un ilgstošākie, kādi ir pieredzēti līdz šim, kurus pārsvarā ir organizējuši Krievijas agresiju atbalstošie gan aktīvisti, kas mēģina traucēt, ja pārtraukt kaut kādu pakalpojumu pieejamību iedzīvotājiem, gan arī tādi jau izsmalcinātāki kiberuzbrukumi tieši valsts informācijas sistēmām, kritiskai infrastruktūrai un citiem pakalpojumiem, kas nozīmīgi gan valsts drošībai, gan iedzīvotājiem. Jā, jāteic, pēdējā gada laikā arī vienkārši cilvēks no malas var tiešām pamanīt, ka ziņas par to, ka kādas iestādes mājaslapa vēl kaut kas nestrādā uz kādu laiku, ka tā ir nobloķēta uz kādu laiku, patiešām ir biežāk redzams šīs vēstis. Tādās drošības nostiprināšanas ziņā, vai mēs esam tā kā attīstīto valstu līmenī, vai tomēr mums šeit ir vēl daudz, kur augt? Es gribētu teikt, ka mēs ļoti labi turam līdzi tam, kas ir izaicinājumi klāstā, un arī tāpat spējam ļoti ātri pielāgoties. Tas visticamāk arī ir skaidrojums ar to, ka mēs esam salīdzinoši maza valsts arī ar pietiekami gudriem un spējīgiem speciālistiem, kas nu, nav noslēpums arī tiek pārpirkti uz ārvalstīm, īpaši tagad, kad ir tā kā cilvēki pieraduši strādāt attālināti, kas nozīmē arī mums šos izaicinājumus identificēt laicīgi un spēt noturēt šos speciālistus tepat. Tas nozīmē, ka mūsu iestādēm varētu pietrūkt profesionāļu tieši IT jomā? Viņi jau tagad trūkst. Jau tagad trūkst. Jā, bet nu, pie tā ir jāstrādā gan izglītības sistēmai, gan arī atalgojuma sistēmai jābūt ir kaut cik konkurētspējīgai privāto sektoru. Kā ar to izaugsmes veicinošo motivāciju, teiksim tā? Nu, viena lieta, ka, protams, paši uzņēmumi redz, ka ir noteikti plaisas drošībā, bet atņemas tās aizlīdzināt vai sakārtot. Ir noteikti arī individi, kas paši, varbūt vairāk nekā daži citi, rūpējas par savām ierīcēm, par savu drošību. Kā ir ar to vienoto stratēģiju? Vai tā ir tā, kas virza reizēm arī no valsts puses koordinēti? Vai tomēr tā attīstība, kas arī notiek, faktiski, kā jūs teicāt, viņi tomēr nu, tā atsevišķi no apakšas veidojas un nāk? Jā, nu tā svarīga atziņa ir, protams, tā, ka ir jābūt šai vienotai stratēģijai, un tas noteikti nav nekāds pārsteigums vai jaunums, un pie tā strādā gan aizsardzības ministrija kā vadošā iestāde, kas plāno kiberdrošības politiku valstī, gan arī citas institūcijas kā varam ministrija, un tai skaitā, protams, arī CERTLV sniedzot savu ieguldījumu tieši kiberdrošības aspektā, bet nu, kaut vai tādi sīkumi, kā domēna vārds, kas asociē kaut kādu pakalpojumu ar valsti, kā gov.lv, nav tā visaptaroši mums ieviests, diemžēl, visos pakalpojumos, kas ir saistīti ar valsti. Tādā veidā arī zināmā mērā apgrūtina tādu skaidrojumu, kāds mums šodien, teiksim, ir nepieciešams par šo pašu EDS sistēmu. Ja iedzīvotājs var identificēt visu, kas ir ar valsti saistīts, piemēram, ar šo pašu domēnu vārdu, kuram ir jābūt gov.lv, tas ir vienkāršāk uztverams. Jā, nu, skaidrs, ka runājot par kiberdrošību, viens ir valsts institūcijas, arī uzņēmumi, piemēram, un cits līmenis tie ir iedzīvotāji, un tas, kā mēs ikdienā saskaramies, kā mēs lietojam internetu un ko mēs tur darām. Un jāteic, krāpnieki nu, izrādās seko līdzi ļoti aktualitātēm, un tajā brīdī, kad visi steidz iesniegt savas gada deklarācijas, tad parādās šis jauns krāpniecības veids. Tik tiešām, un krāpnieki sekot tām aktualitātēm pat lokalizēti, tā kā varētu šķist, ka tas tirgus zināmā mērā mums ir mazāks, līdz ar to varbūt, ka neinteresantāks tādiem pasaules līmeņu krāpniekiem, bet tā nemaz nav, un viņi pielāgojās. Nu, šajā gadījumā arī ir identificēts tas, kad ir laiks, kad cilvēki iesniedz ienākumu deklarācijas un izmanto arī to kā krāpšanas virzienu, sūtot SMS jeb izziņas potenciāli upuriem, aicinot apmeklēt viltotu saiti, kas izskatās kā Latvija
LV portāls un caur to iesniegt šo EDS sistēmas deklarāciju. Bet šie krāpnieki varētu būt drīzāk pašmāju likuma pārkāpēji vai tomēr ārpus Latvijas? Nu, tomēr šķiet dažādām indikācijām, ka tie ir ārpus Latvijas, turklāt viņi nav īpaši pacentušies pārtulkot kampaņu, kas bija Lietuvai mērķēta uz kvalitatīvu latviešu valodu. Tur ir joprojām artefakti, kas ir lietuviešu valodā. Bet nu, tā pašā laikā ļoti labi vietējo vidi pārzinoši ar šīm deklarācijas sistēmas iesniegšanas principus. Jā, parasti šādu krāpnieki tomēr ir reģionā. Reģionu tūmā, tātad viņi pazīst to vidi, ir izpētījuši, kā notiek šie procesi, kuros laikos, un jā, arī tie no Latvijā, tie visticamāk ir tuvajās kaimiņu valstīs. Un tur noteikti tas mūžīgais vecais aktuālais, vienmēr zaļais jautājums, kā sevi pasargāt no kiberuzbrukumiem, ko mēs daudzkārt runājam, bet nu nav par daudz atgādināt. Nu, daži varbūt teiks, nu kam tad lai es vēl susticos? Bankām ticēt nevar. Tās mēģina, nu nevis tās, bet kam zinām krāpnieki. Tās mēģina man naudu izvilināt. Pastam ticēt vairs nevar, tagad vidam ticēt vairs nevar. Nu, kam tad ir jātic vai kā jārīkojas, uz ko jāpaļaujas? Nu, es tomēr gribētu teikt, ka no tehnoloģijām nevajag baidīties, gluži pretēji, viņas ir jāmēģina mācīties lietot un izprast arī pakalpojumu izprast ar tehnoloģiskiem risinājumiem, mēs varam to padarīt gan uzticamāku, caurskatāmāku un drošāku. Tā nians ar to krāpšanu ir tāda, ka mūs mēģina ķert uz muļķi, piedāvājot tā kā apmeklēt kaut kādas saites, jeb portālus, kas it kā šķietam ir uzticami, bet ja mēs pievēršam uzmanību detaļām, kaut vai šajā pašā pieminētajā EDS krāpšanas gadījumā, tur domēna vārds pavisam nav ar Latviju saistīts, viņš galīgi nav saistīts ar EDS sistēmu, tātad pavisam maza detaļa, bet tai pievēršot uzmanību mēs varam sevi pasargāt. Tāpat arī šī valoda, ko es minēju. Nu, tātad pavisam sākumā jau ir redzams, ka tur ir lietuviešu valodas tā kā artefakti. Nu, tā kā liekas jau aizdomīgi droši vien. Nu, pats fakts, ka tev sūta dažādas īziņas arī un liek spaidīt saites, arī tas jau vienā aizdomīgi. Jā, un ja pat ir nedrošība, vai tas tiešām varētu būt patiesais vai aicinājums vai tomēr nē, mēs vienmēr varam ierakstīt pašrocīgi internetu pārlūkā eds.vid.gov.lv, un būsim droši apmeklējuši to, ko mēs it kā bijām iecerējuši. Jā, skatāmies un pārbaudam trīskāršie ir nepieciešams. Sarunas noslēgumā pavisam īsti tomēr lūkšu. CertLV ir paudzis, kā atzinīgi vērtē Eiropas komisijas lēmumu liekt izmantot TikTok lietotni valsts iestāžu darba ierīcēs. Ir konkrēti pierādījumi šobrīd par to, ka ir kādi dati nozakti, ir bijuši kādi drošības pārkāpumi, vai tas joprojām ir vienkārši risku novēršanai? Nu, tas bez šaubām ir pamatā risku novēršanai, un tas nu, nenoliedzami ir arī politiski motivēts solis. Un tad šeit mēs runājam vairāk par strateģiskiem partneriem un strateģiskiem pretiniekiem. Tas ir tas stāsts. Tātad pierādījumi šobrīd nekādi nav par to, ka Ķīna būtu nozagusi datus? Tur nav nemaz jāzog. Tā bāža vispār valstīm un dāto blokam kopā ir par to, ka tie dati ir apkopojami. Un uz viņu pamata var veidot kaut kādas konkrētas narratīvas, piemēram, reģionā, kurā jau varbūt ir kādi potenciāli nemieriem vai neapmierinātībai sabiedrībā ar valdību vai kādiem citiem procesiem. Viņus konkrētus narratīvas var iniciēt un tā kā amplificēt, ja palielināt šo neapmierinātību. Tādā veidā faktiski operējot ar sabiedrības domu. Bet nu, datus jau apkopot arī no privātām ierīcēm tikpat labi var, bet tas darbies ierīču aspektu. Tieši to pašu dara arī rietumu kompāniju sociālo tīklu pakalpojumu sniedzēja. Tā kā tas viss ir par motīviem un politiskiem mērķiem. Lielais biznes, lielā politika. Un lielais brālis, kurš mūs vēro, tāpēc noteikti jābūt pašiem ļoti prātīgiem. Kad mēs īsti ko stāstam par sevi un kādu informāciju atstājam?